ar spilgtiem viesiem, aizkustinošiem stāstiem un sirsnīgiem paldies vārdiem. Sākas Pasaki to skaļi jaunā sezonā. Jaunākā meita ierauga kā rogu, jebkur izklāt Latviju. Latvijas gada varoņi Harijs Vitoliņš un Ralfs Freibergs. Patiešām, ko mēs esam izdarījuši, es domāju, mēs sajūtām, ka mēs ieradāmies Rīgā. Sportisti atklās, kas ir viņu spēka avots un kāda ir sasniegumu garša. Nu jā, jūtos gandrīz, kad kaut kāds darbs ir paveicis. Par emocijām un par vienotības sajūtu. Es vairāk novērtēju tos cilvēkus, kad es redzu viņu acī, cik viņam ļoti svarīga tā medaļa. Pasaki to skaļi! Trešdienās pusdesmitos! 360 TV. Era estetika. Inovācijas spēks jūsu skaistumam.